praktiskais stāsts par praktisko pieredzi, kā pabarot vilku un izglābt taitas, kur vilks ir pilsētas attīstība, lai esam mēs to ir kā neizdzīvotāji. Mums problēma jau kopš seniem padomu laikiem mūsu mājām pāri bija sarkanās līnijas, kas paredzēja jaunu ceļa izbūvi. Un lēnā garā mēs par to cīnījāmies. Nekas nenotika, līdz vienā dienā mēs satikām mērnieku savā dārzā, kas mūs pamodināja aktīvā grosīties. Mēs devāmies uz attīstības departamentu, kur mēs ilgi skraidījām stāviem no viena cilvēka otru, līdz mēs sapratām, par kuru plānu, par kuru projektu ir runa. Tajā brīdī notika apspriešana lielajām jaunajām administratīvajām centram Toņkalnam, un kurā daļai iekļāvās arī mūsu problēma, bet ne īsti. Un tad mēs nonācām līdz tam, kur ir mūsu plāns, mūsu, jā. Un paredzēts ir izbūvēt jaunu ielas savienojumu no Muksalas ielas līdz Renķa dambiem. Un tur pa vidu, kur tā sarkanā bultiņa, kur esam mēs, mums tika satrauc šis projekts, jo tas paredzēja nojaukt veselu čupu daudz dzīvokļu māju, kurās mēs dzīvojam un kas mums, protams, satrauc. Lai, nu jā, tagad tas mums tika satrauc, mēs apzinājām visus kaimiņus, rīkojām sanāksim, iepazinām daudz jaunas cilvēkus, uzzināja, ka mums arī kaimiņos ir dziedātājs Valters Frīdenbergs un arī pilsētu plānošanas eksperts Jonas, kurš mums ļoti palīdzēja vēlāk ar praktiskiem padomiem un stratēģiju kā rīkoties. Tālāk mēs devāmies uz sabiedrisko apspriešanu, kas gan bija par lielo projektu, bet nu, mēs arī darījām zinām, ka mēs tādi esam un ka arī mums ir problēma sava. Nākamais posms bija daudz gara vēstuļu rakstīšana departamentiem, komitejām un kam vien varējām atrast kontaktus un kaut kāds aizstību šo lietu. Tāpat tās arī mēs arī gribējām pierādīt, ka esam gatavi dikti cīnīties, tāpēc iesaistījām mēdījus. Mēs tikām panorāmas sižetā, mums rakstīja bija avīze, bija Delfi raksts, bija arī radio intervija. Bet nu, tā kā mēs negribējām būt pavisam sliktie un aizliegt visu projektu, mēs meklējām, kā viņi varētu atrisināt. Un mūsu piedāvājums bija šo ielu nobirdīt blakus no mūsu īpašumiem, tur, kur nosacīta nekā nav, kur vienkārši uz nakti tiek noparkot trolejbus parkā. Tādā gadījumā iela joprojām var pilnībā izbūvēt un šie īpašumi tiek saglabāti. Daži gan komerci telpas pie Muksalas ielas joprojām netiek saglabātas. Mēs devāmies arī uz trolejbus parku, jo viņi, protams, ļoti nepatika, ka mēs gribām viņi uz viņu rēķinu kaut ko atņemt. Un tad mēs sapratām, ka viņi problēma būtu tāda, ka viņi trolejbus nevar vienkārši fiziski izgriezties no angāriem, kur būs aizņemta vieta, un mēs ieteicām risinājumu vienkārši griezties uz otru pusi. Protams, mēs gājām arī pie mēra, pie deputātiem individuāliem, komisiju, komiteju vadītājiem, Olga Pavlovs un Kārlovs, arī tā jau visas, kas vien, ko vien varēja noķert un kas vien bija saistīts ar to. Un visas prosības rezultātā tika izstrādāts alternatīvas variants šim posmam, kas par priecēm, bet mazliet sabiedēja, ka otrajā variantā tika iekļauts dārgāks risinājums blakus posmam tunelim. Mēs tika sabijāmies, tas varētu būt par sliktu mums.
Bet tad, kad bija sabiedriska apspriešana, mēs visos veidos piedalījāmies, sūtījām anketas gan internetā, gan vēstules, gan iesniegumus. Mēs uzrunājām visus, ko satikām, rādus, draugus, kaimiņus. Arī savos blogos un sociālajos tīklos, un kur vien varējām, rakstījām un piesaistījām cilvēkus un draugos un cilvēkus, kurus mēs ikdienā neuzrunātu. Un, nu jā, tā rezultātā, sabiedriskās apspriešanas rezultātā bija 540 iesniegumi, no kuriem 530 bija par labu mums, par mūsu variantu. Tagad ir tikai puse vērdus, jo gala lēmumu, protams, pieņem domas deputāti. Tāpēc mēs cērāmies pie nākamās lietas, atkal devāmies uz komitejām, rakstījām vēstules un rakstījām arī e-pastu katram domas deputātam, lai mēs viņiem kārtīgi iesaistos atmiņā, viņi par mums atcerētos, kad pienāks tā diena, kad ir jābalso par šo projektu. Un, nu jā, pēc tam gaidījām to dienu, kad ir lielā lemšana, trebošu sirdi lasījām ziņas un izlasījām mums labvēlīgi risinājumu. Paldies!